Nabadzības riskam pakļauti ir, diemžēl, ļoti daudz cilvēku. Un garantētais minimālais iztika līmenis pašreiz ir noteikts 53 eiro. Trūcīgas persona ienākuma līmenis 128 eiro. Un arī maznodrošinātas personas ienākuma līmenis no 128, tad attiecīgi, cik pašvaldība katra var atļauties. Un tas var būt līdz 400 pašvaldības ieskatos. Jāsaka gan, ka garantētais minimālais ienākuma iztiks līmenis un trūcīguma līmenis nav pārskatīts kopš 2008. Gada, ja neskaita, ka 2018. Gadā par pāris eiro tika koriģēts garantētais minimālais ienākums. Un šīs summas netiek arī indeksētas. Labklājības ministrija ir izstrādājusi minimālā ienākuma pilnveidošanas plānu, kas ir plāns no 19. Gada līdz 21. Lai mazinātu nabadzību, lai mazinātu nevienlīdzību. Un šī plāna galvenais mērķis ir paaugstināt minimālās pensijas, aprēķina bāzi no 64 eiro uz 94 eiro, palielināt arī sociālos pabalstus līdz 94 eiro. Bet, protams, apzināmies, ka tie ir ļoti finansiāli ietilpīgi procesi. Un tā kā šī gada budžets ir, var teikt, tehniskais budžets, un šajā gada budžetā nekādām jaunām prioritātēm līdzekļi netiek atrasti. Tāpēc šis plāns tiek pārlikts uz nākošo gadu, uz 20. Gadu, un minimālā ienākuma sistēmas pilnveida ir, kā tiešām prioritāte numur viens nākošā gada plānos. Prioritāte.